Re, viss ēters ir te! Valsts varētu piešķirt finanšu līdzekļus situācijas risināšanai Jēkabpilī pēc svarīgās un nu, teiksim tā, ļoti izveidošās sarežģītās situācijas nedēļas nogalē. Tā šodien izteicās ministra prezidents Krišānis Kariņš un tas, cik liela līdzekļa tiks piešķirta un kad tas notiks, būs zināms tad, kad situācija būs aplēsta un arī Jēkabpils pati būs izrēķinājusi, kāda finansiāla palīdzība pilsētai nepieciešama. Savukārt atbildīgie dienesti aicina cilvēkus būt uzmanīgiem un atbildīgiem, nedoties uz šo pilsētu, nedoties uz kritiskajām vietām, jo situācija vēl vien ir ļoti bīstama. Un tur nav ko darīt vai fotografēt vai vienkārši doties šos ledus krāvumus apskatīt. Tāpēc būsim uzmanīgi. Bet dienas vidū, kamēr Jēkabpilī situācija normalizējas, ir saņemts ziņas, ka Lielupē un Svētē ūdens līmenis ceļas. Ūdens līmenim Lielupē paaugstinoties iespējami zemāko vietu aplūšanu pie Jelgavas. Iepriekšējās dienaktas laikā ūdens līmenis bija paaugstinājies par 26 cm, sasniedzot 1,73 metru virs nulles atzīmes. Svētes upē ūdens līmenis kāps par 19 cm, sasniedzot 1,47 metru atzīmi. Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs norāda, ka joprojām visā valstī daudz vieta ir aplūdušas upju palienas un zemākās vietas. Turklāt spēkā aizvien ir dzeltenās pakāpes brīdinājums par augstu ūdens līmeni.